Par ķekaviešu drošību jau kopš 1994. gada rūpējas arī pašvaldības policija. Iedzīvotāji vidū gan joprojām nav vienprātības par tās nepieciešamību. Saskara viņam nav, principā viņam vispār te nevajadzīgi, tā policija. Ne. Nu, bet labi, ka viņi vismaz ir kaut vai kā reklāma, tā vismaz baidās kāds. Nekāda vaina nav. Tomēr statistikas dati liecina, ka darāmā bijis daudz. Vēl vakar atsaucoties uz kādu iedzīvotāju zvanu, aizturēts autovadītājs 4,2 promiļu reibumā. Pirms mēneša darbības lauks paplašināts un izveidot reģionālā pašvaldības policija, kas tagad par kārtību rūpējas arī Baldonas un Inčukalnu novados. Tās centrs atrodas Ķekavā, kur ar mūsdienu tehnoloģiju palīdzību darbinieki vēro, kas notiek gan pašu mājās, gan citviet. Vienota ir arī administrācija jurists un nepilngadīgi lietu inspektors. Tad, ja ir izsaukums un kāda problēma, ekipāži, kas ir uz vietas, noteikti administratīvā teritorijā brauc, rēģē, tad savāc visu nepieciešamo informāciju, nu un tad principā, līdz ko tas ir ieskanēts datorā, mēs jau šeit, teiksim, dažu sekunžu laikā visu to informāciju jau zinām un redzam, un faktiski jau varam darboties. Jaunās policijas priekšnieks skaidro, ka centralizācija pašvaldību maciņiem izmaksājot lētāk. Pavisam nesen lēmumu par kārtības sargu uzraudzītāju nepieciešamību pieņēmuši Inčukalnieši. Un ja mēs taisītu savu tādā pat apjomā, teiksim, nu, mums iznākt vēl, nu, vai varbūt neteiksim, ka dārgāk tipat dārgi, bet galvas sāpa būtu daudz, daudz vairāk. Jo tie būtu nepieredzējuši darbinieki un visu sākt. No nulles, teiksim, būtu tāpat jābrauc kaut vai uz to pašu Ķekavu pēc pieredzes. Tagad viņi mums tā kā visu salika pa plauktiņiem un mums tomēr bija vieglāk. Līgums ar reģionālo policiju noslēgts uz gadu, bet jau pirmā sadarbības nedēļa esot bijusi rezultatīva. Lieldienās izdevies atgūt kādu nozagtu automašīnu. Cik daudz novadu pievienosies jaunizveidotajai struktūrai, pagaidām vēl grūti spriest, bet pašvaldība interese jau esot jūtama. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.